Lai rosinātu jauniešu savu brīvo laiku pavadīt liederīgāk, Valmieras Pārgaujas ģimnāzijā norisinājās labdarības nedēļa. Ierasto pētījumu un zinātnisko darbu vietā šogad apmeklēja pansionātu, gatavoja putnu barotavas un veica citas aktivitātes Valmieras pilsētā. Un stāsta Vidzemes televīzija. Satikšanās prieks un kopējas atmiņas par aizvadītajiem skolas gadiem. Tā aizritējas pasākums bijušajiem skolotājiem, ko projektu nedēļas ietvaros organizēja 7. Klases skolēni. Mums kā bija tāda doma, lai tie vecie cilvēki nu, nedomā, ka viņi ir aizmirsti, lai viņus iepriecinātu. Mēs viņiem sataisīsim tādu ballīti, lai viņi atkal satiktos un atkal parunātos, kā viņiem pa šiem gadiem ir gājis un iepriecinās un viņus. Parādot uz kaut kādas priekšnesumas paši. Pasākuma laikā skolēni bija sagatavojuši gan priekšnesumus, gan arī prezentācijas par skolotājiem. Seniori atzina, ka bērni patīkami pārsteiguši. Pasākums bija ļoti, ļoti jauks, mīļš, sirsnīgs un ļāva atcerēties mums tās dienas, kad mēs bijām audzinātāji šādās 7. Klasēs. Un es biju audzinātāji tieši B klasēs. Man bija A klase, tikai vienā reizītē bija B klase, kuru es saņēmu 1. Gadā, kad atnācu šajiem strādāt. Un tur bija vislielākie palaidi un vislabākie skolnieki. Šodien es esmu ļoti patīkami pārsteigta par to, cik 7. Klases skolnieki var būt organizēti, cik daudz ko padomājuši, tik daudz dažādas prezentācijas. Un vēl klāts galds, tā kā es domāju, ka visi skolotāji, kas šodien šeit piedalījās, ir priecīgi par to, ka tāda iespēja bija. Labdarības nedēļa Valmierā notiek jau 3. Reizi. Tās mērķis ir iepazīstināt skolēns ar brīvprātīgo darbu un rosināt viņus liederīgi pavadīt savu brīvo laiku. Mēs cenšamies visiem tā kā dažādiem veidiem parādīt, ka labdarība var būt ļoti interesanta un ļoti daudzveidīga, ka viņa var būt mērķtiecīga. Un tad mēs vēlamies šādā veidā jauniešiem ļaut iepazīt labdarību un tos dažādos veidus. Līdz ar labdarības nedēļas atklāšanu tika dots starts arī interaktīvajai spēlei Deed In. Ar tās palīdzību iespējams reģistrēt brīvprātīgi paveiktos darbus un redzēt, ko paveikuši citi. Liene Kalimese, Jānis Eicēns, Vidzemes televīzija.